No 18. septembra līdz 8. oktobrim Latvijā un citvieta Eiropā norisinās Eiropas ilgtspējīgās attīstības nedēļa 2023. Tās ietvaros Daugavpils attīstības departaments sadarbībā ar izglītības pārvaldes SIA ACSO un Latgales zoodārzu Daugavpils inovāciju centra telpās rīkoja pasākumu 6. 7. klašu skolēniem. Es īstenojot Interreg Baltijas jūras reģiona programmas projektu Baltiplast izlēmām sarīkot pasākumu priekšskolēniem. Izglītojošo pasākumu, kuru mēs izglītojam ne tikai par atkritumu šķirošanu, par ko ir mūsu Baltiplast projekts, bet arī par šiem te ANO 17 ilgspējīgas attīstības mērķiem. Tā ir lieliski iespēja skolēniem uzzināt kaut ko vairāk, kas tad tas ir, kas ir šie mērķi, uz kuriem mums visiem ir jātiecas, uzzināt tāpat arī vairāk par atkritumu šķirošanu un arī mūsu projekta īstenoto pasākumu, izveidoto mājaslapu par mūsu pilsētas mitrāju. Pašvaldība bieži īsteno projektus, kuros ir kaut kāds sabiedrības izglītošanas aspekts, un projekts Baltiplast ir uzsācis savu darbību šogad un būs tiks īstenots 3 gadu laikā, tā ka vēl daudz priekšā ir dažādas aktivitātes. Komandu dalībniekiem bija jāveic dažādu uzdevumu izglītojošas spēles veidā, kas ļāva uzzināt vairāk par ekoloģijas problēmām un to, kā ik viens no mums var sekmēt to risināšanu. Bērni ar aizrautību pildīja uzdevumus un ar lielu interesi paplašināja savu redzesloku. Esmu uzzinājusi vairāk par Eiropas Savienības tādiem tā kā mērķiem, un vispār uzzināšu vairāk par dzīvnieku sugām, par augu sugām un visu kaut ko tam līdzīgu. Piemēram, tad, kad vajadzēja atminēt, kura čūska ir indīgā pēc viņas apraksta, un es nedomāju vispār, ka tas var būt tā kā tik interesanti. Uzzināju vairāk par augiem un dzīvniekiem, un bija ļoti interesanti. Jautājumi parādīja, cik tu labi tur mācījies skolā. Dabazinības. Atkritumus ir svarīgi šķirot, jo, ja, piemēram, vienā miskastē iemeti plastmasu, tad viņu var pārstrādāt. Tajā miskastē, kur met to, kas pārstrādājas, piemēram, augļi kaut kādi, tas pārstrādājas un tas vispār nepiesārņo nekā dabu un netraucē tur kaut kādās rūpnīcās, kur to visu pārstrādā. Tas ir vajadzīgs, lai neaizmirst, ka to ir vajadzīgs vispār darīt, un lai to darīt visu dzīvi, jo tas ir vajadzīgs vispār visai pasaulē. Tas palīdz dabai, viņu nepiesārņosim neviens, un tas ir ļoti labi. Šodien uzzināju, ka kartonu un papīru jāliek zilajā konteinerā, stiklu zaļajā un oranžajā plastmasu un metālu. Lai metālu un plastmasu varētu pārstrādāt, papīru arī un stiklu pārkausētu, lai izmantotu atkārtoti produktus. Atgrūmi taisa pāri mūsu planētai. Plastmasa viņā daudzas tūkstošas vai miljonas gadus. Var iemācīt kaut ko tā jaunu, kā dabu glābāt. Šito, lai planēta varētu dzīvot, un mēs tālāk dzīvot varētu tur. Pasākuma laikā skolēniem un skolotājiem bija iespēja apskatīt arī Daugavpils inovāciju centra ekspozīciju, kas darbojas nepilnu gadu, taču jau ir paguvusi kļūt par labu atspaidu izglītošanas procesā, apgūstot STEM jomas priekšmetus. Daugavpils inovāciju centra ir ļoti laba sadarbība ir bijusi gan skolas laikā, gan arī vasaras periodā, jo viņi šīs STEM mācību kā aktivitātes ir snieguši iepazinušies ar uzņēmējdarbību, ko es izmantojusi, un es arī esmu izmantojusi kā STEM jomu fiziku, ko vasaras nometņu bērniem esmu rādījusi, ja, aicinājusi pie sevis. Un dažas lietas, ko es pati nezināju, ka tā varētu būt notikt, ja, kaut pieaudzis cilvēks, nu, tieksim, ļoti labas aktivitātes te notiek. Un jo arī pirmskolas vecumā bērniem man bērns nācis mājās un vēl grib atgriezties uz šo Daugavpils inovāciju centru, jo viņam ir šī aizraušanās. Jā, tātad jauno mazotnes Daugavpils inovāciju centrs ir padomājis arī par mazajiem bērniem. Pasākums tika īstenots projektu Baltijas pieeja rīcībai ar plasmasas piesārņojumu aprites ekonomikas kontekstā un pilsētvides mitrāja pārvaldība Latvijas-Lietuvas pārobežu reģionā ietvaros. Sižetu sagatavoja Daugavpils valstspilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.